Re, viss ēters ir te! NATO jāspēr konkrēti soļi, lai atrisinātu migrācijas krīzi uz Baltkrievijas robežas. Tā šodien paziņojas Polijas premjerministrs Mateušs Moravieckis, piebilstot, ka Polija kopā ar Lietuvu un Latviju varētu pieprasīt konsultācijas saskaņā ar alianses līguma 4. Pantu. Latvijas aizsardzības un ārlietu ministri šodien devušies uz Briseli, kur citas starpā tiks apspriest arī krīze pie Polijas un Baltkrievijas robežas. Un plašāk par to stāsta Ģirts Zvirbulis. Ja Polija ierosinās sākt NATO līguma 4. Pantu konsultācijas, tad neapšaubāmi tam būs arī Latvijas atbalsts. Pirms izlidošanas uz Eiropas ārlietu padomes sanāksim Briselē, informēja ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Šobrīd, protams, mēs redzam, ka situācija sevišķi uz Polijas Latvijas robežas ir strauji pasliktinājusies. Mēs redzam arī to, ka parādās arvien vairāk Baltkrievijas bruņoto spēku vienības, specvienības, notiek arī mācības, kurās ir iesaistītas Krievijas bruņoto spēku vienības. Tas viss, protams, ir diezgan bīstami. Šobrīd lielvaras mēģina situāciju nomierināt diplomātiskiem līdzekļiem. Eiropas Savienības augstais pārstāvis ārlietās šodien sazinājies ar Baltkrievijas ārlietu ministru. Vairāku valstu līderi konsultējušies NATO un Eiropas Savienības ietvaros notikušas Vācijas kanclers sarunas ar Krievijas prezidentu. Vai tas dos rezultātus? Es šobrīd atturētos prognozēt, bet es ļoti gribētu cerēt, ka veselais saprāts mums ir šroki. Uz Briseli devies arī aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks, kuram tur paredzēja tikšanās gan ar NATO ģenerālsekretāru Jensu Stoltenbergu, gan Polijas un Lietuvas kolēģiem. Aizsardzības ministrs uzsvēra, pašlaik nekas neliecina, ka situācijas Polijas-Baltkrievijas robežas varētu nomierināties. Gluži otrādi. Arvien ticamāk kļūst iespēja, ka jaunas migrantu grupas varētu tikt virzītas arī uz Latvijas robežas pusi. Mēs esam visi tam gatavi, arī es esmu lūdzu komandieri izsludināt militārās mācības Latgales reģionā, lai arī mūsu arī nosacīti Baltkrievu kolēģi, ja tā drīkst teikt, zinātu, ka tas nav vienkārši tāpatās, un šajās mācībās piedalīsies aptuveni 3000 Latvijas bruņoto spēku pārstāvju. Mācības turpināsies apmēram mēnesi. Nacionālie bruņotie spēki precizēja, no 13. novembra līdz 12. decembrim Latvijas dienvidaustrumu reģionā noritēs mācības Decisive Point. To mērķis ir trenēt liela apjoma vienību, visu zemesardzes brigāžu, komandu struktūru, mobilitāti un savstarpējo sadarbību. Ģirts Zvirbulis, Latvijas televīzija.